Eiro naudas zīmēm pievienojas jauna 50 eiro banknote. Turpmāk apgrozībā būs divi, nedaudz atšķirīgi 50-nieki. Lūk divas svarīgas jaunās banknotes drošības pazīmes. Pirmkārt, jauna pazīme – loks ar portretu. Pret gaismu tas kļūst caurskatāms un logā no abām pusēm redzams sievietes portrets. Pagrozot vienā pusē ieraugam skaitli 50, ko ietver daudzkrāsainas līnijas. Otrā pusē ieraugām vairākus daudzkrāsainus nominālvērtības skaitļus. Otrakārt – smaragdzaļs skaitlis. Pagrozot, tas maina krāsu no smaragdzaļas uz tumši zilu un ir vērojams kustīgs gaismas efekts. Arvien aplūkojiet naudu un pārliecinieties par tās īstumu. Tā jūs sevi pasargāsit no piltojumiem. Eiro – mūsu nauda.